Šī gada janvārs Latvijā jau ir nodēvēts par melno mēnesi, jo šā gada pirmajā mēnesī ir notikuši neskaitām ceļa satiksmes negadījumi, kuros gājuši bojā vairāk cilvēku nekā pērn. Kāds aizvadītais mēnesis ir bijis Daugavpilī? 2014. Gadā Daugavpilī un Daugavpils novadā notikušo ceļu satiksmes negadījumu skaits ir samazinājies. Lai arī samazinājums ir neliels, tomēr ir. Saskaņā ar oficiālo statistiku pagājušajā gadā Daugavpilī tika reģistrētas 968 autoavārijas, kas ir par 51 avāriju mazāk nekā gadu iepriekš. Gribētos, lai mūsu autovadītāji, mūsu gājēji, mūsu vispār visi ceļa satiksmes dalībnieki ar sapratni, ar pašu cieņu un atbildības izjūtu kustētos pa ceļiem, ievērot ceļa satiksmes noteikumus. Protams, liela nozīme ir satiksmes drošības kampaņām, kas skaidro iedzīvotājiem atstarojošo vestu un atstarojošu elementu izmantošanas nozīmi. Lai arī kopumā notikušo ceļu satiksmes negadījumu skaits ir samazinājies, tomēr bojā gājušo skaits uz ceļiem ir palielinājies. Pērn uz ceļiem mūsu pilsētā bojā gājuši 14 cilvēki, savukārt 2013. Gadā uz ceļiem bija miruši 7 cilvēki. Pārsvarā notikušajos ceļu satiksmes negadījumos vaina bija jāuzņems auto vadītājiem, kas neievēroja ceļu satiksmes noteikumus. Šī gada janvāris Latvijā ir bijis viens no asiņainākajiem mūsu valsts vēsturē. Liels ceļu satiksmes negadījumu skaits un ļoti liels izdzisušu dzīvību skaits. Lai arī Daugavpilī un Daugavas novadā janvāris ir bijis salīdzinoši mierīgs, Latvijā šis mēnesis tomēr tiek dēvēts par melnās statistikas mēnesi. Gribētos laikam arī atkal pateikties mūsu ceļu satiksmes dalībniekiem, vadītājiem, gājējiem un ceļu uzturētājiem par to, ka mums, mūsu pilsēta un rajonā, jā, tāds janvāris nenotika melnēs, nevar viņu par melno nosaukt, tāpēc, ka nekā tāda tragiska mums nenotika, un ceru, ka mēs arī tālāk mēģināsim uzturēt to tādu situāciju, lai nevajadzētu skumt un nožēlot par kaut kādiem neveiksmīgiem vai neapdomātiem gājieniem, lai būtu visi veseli un dzīvi. Janvārī Daugavpilī tika reģistrētas 134 autoavārijas un 13 no tām bija cietušie.